Sveicināti! Mani sauc Olga Kazaka, un šis ir mūsu kārtējais Sols & Up to Date, kurā mēs runājam par to, kas šobrīd ir aktuāli korporatīvajā komunikācijā. Ja jūs man prasītu noformulēt, kāda ir mūsdienu komunikācijas formula, tad es jums atbildētu. Auditorija, atdot organizācijām savu uzmanību, apmaiņā pret emocijām un jaunu pieredzi. Bet paturpinātu es ar to, ka notur šo uzmanību auditorija, pateicoties uzticībai. Tieši par uzticību mums šodien arī būs saruna. Uzticības rādītāji piedzīvo ļoti interesantu dinamiku. Ja pandēmijas sākumā mēs redzējām negaidītu, neredzētu izaugsmi, uzticējās valdībām visvairāk, vislielāku uzticības izaugsmi bija vērojama mēdījiem, nevalstiskām organizācijām, biznesiem, tad šī gada sākumā pētījumi jau mums sāk signalizēt par vilšanos, par to, ka arvien mazāk uzticās mēdījiem, arvien mazāk uzticās nevalstiskām organizācijām, valdības vispār piedzīvo visā pasaulē uzticības krīzi, un vienīgais, un tas ir interesantākais, vienīgā joma, kurā uzticība paliek tajā pašā līmenī vai pat piedzīvo izaugsmi, ir biznesa sektors. Un pētījumi rāda, ka tieši biznesa pārstāvji, biznesa vadītāji, līderi šobrīd uzņemsies daļēji arī sociālu problēmu risināšanu. Un viņi negaidīs uz to, ko viņiem pateiks valdības, viņi negaidīs, kad viņus piespiedīs to darīt sabiedrība. Auditorijas sagaida, ka organizāciju vadības pašas izlems, kā vajag rīkoties. Un ko mēs vēl interesantu redzam? Ka paralēli tam, ka uzticība krīt arī dažādiem informācijas avotiem, medijiem, ekspertiem, tad arī no biznesiem tiek sagaidīts, ka viņi piedāvās uzticamu un pārbaudītu saturu. Tad faktiski arī par satura kvalitāti un ticamību mēs redzam, ka organizācijām vajag uzņemties arvien lielāku atbildību. Un līdz ar to arī pētījumos par iekšējo komunikāciju mēs redzam, ka darba devēja kļūst par gan finansiālās un sociālās stabilitātes garantu daudziem cilvēkiem, gan arī par informācijas avotu. Un šeit prātā nāk Latvijas Finiera kampaņa, kuri ir sākuši komunicēt par uzticību zinātnei, par masku lietošanu, par viltus ziņu neakceptēšanu, kas nav saistīts ar viņu tiešo darbību, bet kas ir pilnīgi saskaņā ar šobrīd aktuālo tendenci un šobrīd aktuālām sabiedrības gaidām. Līdz ar to organizāciju komunikācija ir ārkārtīgi svarīgi šobrīd iekodēt šādus vēstījumus. Pirmām kārtām rūpes par cilvēkiem, par sabiedrību, par šobrīd aktuālām sociālām problēmām un jautājumiem. Otrām kārtām tā ir nostāja, mums ir plāns. Mēs zinām, kur mēs ejam un ko mēs darīsim. Protams, ir skaidrs, ka pavisam precīzi pateikt, kas būs rīt, kas būs pēc nedēļas, pēc mēneša, pēc gada, šobrīd laikam nevar neviens, bet auditorijai ir svarīgi saprast, ka līderi, tā skaitā biznesa līderi, kontrolē situāciju un viņi zinās, ko darīt tad, kad situācija sāsinās. Un tāpēc šis arī ir viens no elementiem, ko mums ir svarīgi iekudēt vēstījumos, kā to dara, caur step-by-step stratēģiju. Jā, mēs nevaram pateikt, kā būs pēc gada, bet es jums ļoti precīzi varu pateikt, ko mēs darīsim tuvākas nedēļas vai tuvāka mēneša laikā vai līdz nākamām kaut kādas situācijas pārmaiņām. Un tas ir ļoti svarīgi, jo tas palīdz cilvēkiem izjust to stabilitāti. Un tas ir arī ārkārtīgi svarīgi tāpēc, ka nepārtraukta komunikācija palīdz cilvēkiem izjust stabilitāti mainīgajos apstākļos. Un vēl viens vēstījums, ko cilvēki sagaida no organizācijām tai skaitā, ir saistīts ar to, ka kā mums interpretēt notiekošo, kā mums būvēt nākotnes plānus, palīdzēt ne tikai uzzināt faktus, bet arī to interpretāciju šobrīd kļūst arī par organizāciju vienu no svarīgiem uzdevumiem. Var nojaust, ka arī iekšējā komunikācijā uzticības kredīts kļūst par ārkārtīgi svarīgu resursu. Un par to runā neiroekonomists Paul Zaks, kurš jau 20 gadus pēta šo jautājumu,
no dažādiem aspektiem analizējot tieši uzticību. Un ko viņš mums piedāvā? Pirmām kārtām viņš mums piedāvā ļoti parocīgu un interesantu risinājumu, kuru jūs varat izmantot jau rīt. Viņš ir izstrādājis bezmaksas anketēšanu, ko var atrast mājaslapā ofactor.com, kurā var uzzināt 8 dažādus uzvedības modeļus, kas kaut kādā veidā ir saistīti ar uzticības rādītājiem darba vietā. Un tad balstoties uz anketēšanas rezultātiem jūs tālāk varat saprast, kā jūs varat pilnveidot, attīstīt, stiprināt uzticību jūsu kolektīvā. Un Pols Zaks mums piedāvā 8 stratēģijas, kas var mums palīdzēt šajā ceļā. Pirmais ir svinēt uzvaras un panākumus. Otrais – veicināt azartu, kas ir saistīts ar nelielu stresa devu, kas mums ir, kad mums ir kaut kādi sarežģītāki, izaicinošāki uzdevumi. Un pētījumi rāda, ka maz stress mums ir veselīgs, mums ir labs mūsu labsajūtai. Savukārt liela stresa, pārāk liels stress un pārāk ilgstošs stress, tas jau kaitē mūsu organismam. Līdz ar to azarts ar nelielu stresu devu ir ļoti labs arī uzticības veicināšanai. Trešais ir ļaut darbiniekiem pašiem izvēlēties metodes un rīkus, ar kuriem viņi izpildīs jūsu uzdevumu. Galvenais ir norādīt to rezultātu, uz kuru viņam ir jānonāk, un tālāk viņu izvēle ir, kā viņi tur nonāks. Ceturtais ir veicināt neatkarību lēmumu pieņemšanā, arī strateģiskākos jautājumos. Piektais – nepārtraukti komunicēt. Sestais – veidot attiecības ar jūsu darbiniekiem, iedziļinoties viņu vajadzībās, un te mēs redzam arī to tendenci, par kuru mēs runājam sākumā, ka nu vairs nav tikai darba devējs, darba ņēmējs attiecības, mums ir jāiet dziļāk arī risinot daļai, varbūt arī kaut kādas sociālas problēmas. Septītais – palīdzēt cilvēkiem attīstīties, un astotais – neslēpt vājās vietas. Un šeit ir ļoti interesanti pētījumi, ka pirmām kārtām darbiniekiem ir svarīgi zināt, kāds ir mums vājas vietas un kā mēs to varam pilnveidot, bet arī pētījumi rāda, kā arī ārējā komunikācijā, ja piemēram ir kaut kādi resursi, kur ir atsauksmes par jūsu pakalpojumiem, servisiem, ja jūs neslēpjat jūsu negatīvus komentārus, bet drīzāk strādājat, atbildiet uz tiem, strādājat, lai to atrisinātu, tas veicina lielāku uzticēšanos organizācijai nekā tad, ja jūs vienkārši viņus izdzēsīsiet un atstājot tikai pozitīvus komentārus. Vēl Pols Zaks ir atklājis, kā viņš to sauc, morāles vai uzticības molekulu. Oksitocins, kas izdalās mūsu smadzenes un liek mums izjust empātiju, liek mums uzticēties cilvēkam, kas ir pretī, ar ko mēs komunicējam. Un, protams, viņš ļoti daudz pēta apstākļus, pie kuriem mums izdalās oksitocins. Un tad viens no viņa svarīgiem secinājumiem ir saistīts ar to, ka tad, kad mēs dzirdam stāstu, mēs dzirdam vēstījumu, kas ir iekodēts stāstījuma formātā, tad mums izdalās oksitocins. Un tas ir arī storytellinga viens no tādiem svarīgiem atklājumiem, kāpēc mums šobrīd arī komunikācijā ir svarīgi mūsu vēstījumus arvien vairāk iekodēt stāstos, un kur ir stāsti, tur ir cilvēki. Līdz ar to mums ir ārkārtīgi svarīgi arī rādīt mūsu klientus, rādīt mūsu darbiniekus, rādīt cilvēkus, kas stāv aiz organizācijas, aiz procesiem. Un šeit mums palīgā nāk vēl ļoti interesanti pētījumi, kas mums saka to, ka tad, kad cilvēks veicot pirkumu, ir saņēmis cita cilvēka, kāda konsultanta, rekomendācijas, tad viņš izjūt lielāku apmierinājumu par šo pirkumu, nekā tad, ja viņš to būtu pats veicis vai vienkārši palasot kaut kādas rekomendācijas internetā vai arī komunicējot ar chatbotu. Un manuprāt, tas ir arī stāsts par to, ka tehnoloģijas ir ļoti laba lieta, kura mums šodien ārkārtīgi
atvieglo procesus, automatizē procesus, ļauj mums tiešām būt tuvākiem un tad, kad klientiem mēs esam vajadzīgi, bet tajā pašā laikā mums ir jāatcerās par līdzsvaru un par to, ka tas cilvēciskais pieskariens ir viens no elementiem, kas ir ārkārtīgi svarīgs, lai mums veidotos uzticība, par kuru mēs šobrīd visi ļoti cīnamies. Līdz ar to tas, ko mums rāda šobrīd pētījumi par korporatīvo komunikāciju un uzticību, galvenie orientieri, kas šobrīd ir organizācijām, ir cilvēki, planēta un tikai tad ir peļņa. Un to vajag sajust gan jūsu klientiem, jūsu ārējā komunikācijā, gan jūsu darbiniekiem, jo vēl ko mums rāda Pola Zaka pētījumi, oksistocins izdalās arī tad, kad cilvēks sajūt, ka viņa darbs ir svarīgs, ka viņam ir misijas sajūta. Un tad attiecīgi tas ir, kā jūs varat veicināt to svarīgu uzticību, tās svarīgas attiecības, gan ar jūsu iekšējām, gan ar jūsu ārējām auditorijām. Šis bija kārtējs Olsen Up to Date. Turpiniet mums sūtīt savus tēmu ierosinājumus uz uptodate@olsen.lv. Tiekamies noteikti arī citreiz. Visu labu!